Re, viss ēters ir te! Šo piektdienu noslēgsies labdarības izsole Ukrainas cilvēkiem, kas tika radīta ar mērķi palīdzēt Ukrainas krizē skartajiem iedzīvotājiem. Un šorīt mēs esam sazinājušies ar izsoles idejas autori Agnesi Pumpuri. Labrīt! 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 Jāteic, ka par šo iniciatīvu, un, protams, arī par citām mēs esam jau runājuši arī rīta panorāmā. Izsole tātad noslēgsies piektdien, kā jau minēju. Kā līdz šim veicies ir ar izsoles norisi, lai tad palīdzētu arī Ukrainas civiliedzīvotājiem? Nu, man jau gribētu teikt ļoti labi. Noteikti negaidīti labi, jo šodien ir trešdiena, tātad piektdien mēs beidzam. Mums vēl ir aktīvis ap 20 dažādām izsolēm, šodien tāda jaudīga nedēļa. Un esam jau gandrīz pie 17 tūkstošiem. Līdz ar to gribas domāt, ka tas ir tāds iespaidīgs skaitlis šādā formātā pasākumam. Jā, atzīst, patiešām tas ir ļoti atzīstams veikums, bet izsoli teju 3 mēnešu laikā pulcēja uzņēmumus, mākslinieks arī sabiedrībā zināmas cilvēkus. Cik kopskaitā produkti, pakalpojumi, darbi dažādi ir noziedot, lai pēc tam tos varētu izsolīt? Teiksim tā, pašu precīzu skaitu, lai es jums pateikt nevaru, bet tas aptuvenais skaits varētu būt tāds, ka tā iesniedzēji, respektīvi uzņēmēji mākslinieki un tā tālāk ir vairāk kā 100, teikt, starp 100-130, to pat varētu būt, un produkti ir vairāk, produkti un pakalpojumi ir vairāk kā 200. Tā kā arī šie ir diezgan iespaidīgi un pateicību pelnījuši skaitļi. Sakiet, lūdzu, vai bija sarežģīti pierunāt uzņēmumus, cilvēkus vispār piedalīties ar saviem darbiem, ar saviem pakalpojumiem šajā izsolē? Es godīgi. Sākumā liekas, ka būs. Jo bija tā sajūta, ka visi jau kaut ko dara un ko tad mēs šeit, bet patiesībā tā atsaucība un tā cilvēku vēlme iesaistīties ir bijusi fenomenāli un tas viss ir ārkārtīgi viegli. Jebkurā brīdī sākumā cilvēki nāca paši ļoti, ļoti daudz. Uz beigām, tad, kad tā aktivitāte sāka samazināties, mēs paši ļoti daudz uzrunājām. Un es gribētu teikt, man liekas, 90% no uzrunātajiem cilvēkiem uzņēmumiem tālāk atsaucās. Bet jā, mēs arī gribam iesaistīties un gribam palīdzēt. Kas šonedēļ vēl izsolē pieejams? Šonedēļ Latvijas Kamiņu sporta federācija parūpēsies par ļoti interesantām lietām. Daudzas ir tieši no Tokijas olimpiskajām spēlēm, tāda apģērba, kurus jūs tam veiklājumus nevarēsiet dabūt. Ja atceramies gājienu, tad visiem sportiem ir tāda balta, ka arī mēs skaisti nu, tādu arvu tagad var iegādāties. Un tā, un tad ir dažādi Latvijas ražotāji, kas arī pēdējo nedēļu ir izvēlējušies, lai iedot arī savus produktus. Jā, jūs jau minējāt, kad arī 17 tūkstoši saziedot izsolēts laikā. Kā un kā tālāk šie līdzekļi tiek izmantot un kur tiks novirzīti? Visi naudiņa pat taisno, kā ienāk maksājums, aiziet uz Ziedot LV tādu labdarības projektu Ukrainas cilvēkiem. Un tad jau Ziedot LV tālāk ar šo naudiņu teiksim, tā dalās un tad, kā jūs minējas iepriekš, puse, bet daļa no šīs naudiņas aiziet cilvēkiem Ukrainā. Dažādi medikamenti un tādas lietas. Un daļa no šīs naudas tiek novirzīta arī tiem cilvēkiem, kas ir šeit pat Latvijā. Dažādām lietām gan pārtikai, gan dzīvošanai, gan veselības aprūpei. Tādām lietām, ko es rūpīgi iespējams atļauties, nevar. www.ukrainascilvēkiem.lv tāds ir vietnes, šī ir vietnes adrese. Šobrīd skatītāji arī to var redzēt ekrānos, ko joprojām tā tad var apmeklēt, var iepazīties ar izsolē izliktajām lietām un, protams, var piedalīties izsolē. Ja paveiksies, tad iegūt arī savā īpašumā kādu no tur piedāvātajām lietām vai pakalpojumiem. Nu, bet pats galvenais, protams, arī palīdzēt Ukrainas cilvēkiem. Agnese, no jūs pieredzes šajā laikā, kamēr izsole notiek, ko mēs varam secināt par mūsu sabiedrību, par mums šajā sarežģītajā laikā? Tikai labāko. Nu, tā pavisam, pavisam godīgi, jo es biju gatavojusies visādiem viedokļiem, es biju gatavojusies dažādai reakcijai uz to visu, bet šo 3 mēnešu laikā esmu bijusi patiekami pārsteigta par to cilvēku vēlmi iesaistīties, vēlmi palīdzēt par to, empātiju, par to sirsnību, par to katru ēpastu, kuru tu uzrakstis apsveicu, jūs uzrējāt izsolē, tur tā un tā, un cilvēks saka, paldies, ka man ir iespēja palīdzēt arī šādi, un tas nav viens ēpasts, tie ir entie, viens pēc otra, un cilvēki saka mums paldies, lai gan mums patiesībā būtu jāsaka viņiem paldies par iesaistu un palīdzību, un tāds nenormāls
spēks liekas mīt gan tevi, gan tautā, kur ir gatava vienkārši kurā brīdī iesaistīties, jo šī jau nav vienīgā labdarības akcija, mēs redzam, kā mums iet, un ir tāda milzīga pateicība tiem cilvēkiem, kas izvēlas piedalīties un izvēlas palīdzēt, tad, kad kādam citam ir grūtāk. Ko labais vairo labo? Tieši tā.